Pagājušā nedēļa Baltijas valstu ceļu policisti, gan igauņi, latvieši, lietuvieši, devās kopējā akcijā, katrs savā valstī un noteikti kaut kur arī kāda pārrobeža sadarbība notikās. Tātad uzmanība tika pievērsta drošības līdzekļiem. Bērni sēdeklīši, piesprādzēšanās un ziemi jau ir klāt, kā ar protektoriem. Rudziņš kungs, kā tad izskatās šodien tā pozitīvā gaisotnē tas pasākums mums vai ar šausmām kaut garam? Nu, teiksim, ka pārsvarā pozitīvā, jā, mēs jau šeit stundas sešas jau kā strādājām. Nu, pārbaudīts ir gribētu jau tā paslavēt arī savus darbiniekus, kad vairāk kā 1000 automašīnas. Nu, tad, teiksim tā, vasaras riepas bija palikušās nu kādiem 5 vadītājiem. Lielākā daļa ir tomēr jau uzlikuši ziemas riepas. Bet nu ne visas viņas ziemā atbildīs normatīvām prasībām, lai viņam protektora dziļums būtu 4 mm. To mēs izmērījām, vadītājiem paskaidrojām. Nu, viņiem bija arguments, kad viņi vēl pa šo nedēļu nomainīšot. Tātad ir diezgan daudz, kas intervālā starp zem, nu faktiski zem 4. Ja? Jā, zem 4 tas gadās, jā, bet nu, to viņi apsolās novērsties. Nu, par to mēs nesodām, tas ir vairāk prevencijai un kontrolei un informācijai. Bet nu, gadījās arī tāds gadījums, ka tiešām bija arī vasaras riepas un bija tas protektora dziļums, kas pat neatbilst vasarai. Jā. Nu, tas bija 0,4 mm. Nu, tas bija, kā saka, šīs dienas tāds negatīvā nozīmē rekords. Jā. Nu, vadītāja vistīrākā bezatbildība, nu, ņemot vērā, ka sola laika apstākļus, izsniegu, izlapju sniegu un aplidot var jebkurā mirklī ceļi, nu, vienkārši bezatbildība. Bet tādi mums ir tā vadītāju prakse, bet, nu, gribētu tos teikt, lielākai daļai tāda viņa nav un paliek arvien apzinīgāk un apzinīgāki. Kāda strādzēšanos? Nu, ņemot vairāk, ka šis reiķis jau laikam ir izziņots sabiedrībā un viņi zina, kad mēs kontrolēsim, nu, tad teiksim tā, ir sagatavojušies un arī pasažieri, kas ikdienā varbūt ne tik daudz ievēro aizmugurē sēdošie pasažieri drošības jostu sprādzēšanos noteikumus, tad šodien viņi ir sagatavojušies un lieto. Nu, ar ļoti minimāliem izņēmumiem tos protokolus mēs sastādījuši esam sešus, jā. Es skatījos, ka gandrīz vai vairāk lietuvieši negrib sprādzēties kā latvieši. Tur es jums piekritīšu. Ot, lielākā daļa, kas mums sanāca tiešām, kad pasažieri, kas aizmugurē nav piesprādzējies, tie ir lietuvieši. Negribas jau viņiem pārmest, varbūt, ka tie ir reti indivīdi, bet nu, tieši šodien mums tiešām tā gadījās. Vēl uzmanību bija cerēts pievērst bērnu sēdeklīšiem, bet nu, laikam šeit uz lielā ceļa un dienas vidū te sēdeklīši praktiski mēs darbdienā tādu neredzam. Mēs redzējām, bet nu, tie, kas tiešām mazie bērni tika vesti automašīnās, tad tie sēdeklīši bija. Jums taisnība, nu šeit laikam nav tūmā neviena skola, nu tā tāda maģistrāls ceļš. Varbūt tuvāk skolām, mikrorajoniem tie bērni ir vairāk un tie sēdeklīši varbūt arī nebūtu, bet nu šajā vietā, ka viņi tālākam ceļam ir sagatavojušies, viņi to ievēro un tajā gadījumā šeit ir viss kārtībā. Tātad, ja mēs tādu, nu, nedaudz pirms laika, bet tādu kopsavilkumu taisītu, tad? Nu, ja mēs taisam kopsavilkumu, tad teiksim, ka ar katru gadu tas uzlabojās un patiesi tas varētu teikt vadītājiem, kad viņi, nu, paliek apzinīgāki. Cienītie transporta līdzekļu vadītāji, atcerieties, tās akcijas nav ne iebiedēšanai, ne kam, ne sodīšanai. Tās tiešām vairāk ir, lai atgādinātu, ka jāsprādzējas ir, sēdeklīši jāloto ir, un, kā saka, nu, sargājiet sevi un citus, un tā nebrauciet ar riepām, kur protektori nav atbilstoši.